cilvēku ar aptaukošanās problēmām Latvijā skaits pieaug, un tas ietekmē ne tikai katru individuāli, bet sabiedrību kopumā, norāda Sabiedrības veselības institūtā. Šie aptaukošanās un liekās vara rādītāji ir augstāk nekā Eiropā vidēji. Vīriešiem aptaukošanās ir izplatītāk nekā sievietēm, arī šī tendence saglabājas kopīgi visās vecuma grupās. Tās pamatlietas ir dzīvesveida faktori, kas ir pierādīts. Liekās vara un aptaukošanās mazināšanai līdz šim vērā ņemamu plānu valstī nebija. Pirms 2 gadiem Veselības ministrija sāka izstrādāt rīcības plānu, bet tikai šā gada septembrī nodeva saskaņošanai. Un tikai pēc tam to virzīs skatīšanai valdībā. Ja viss norit veiksmīgi, plāns tiek apstiprināts valdībā līdz šī gada beigām, tad mēs plānu darbību uzsākam nākamajā gadā. Un, piemēram, no tādiem pakalpojumiem visdrīzākais, kas varētu tikt ieviests, būtu uzturu speciālistu konsultācijas valsts apmaksātās. Tikmēr Nacionālais veselības dienests īsteno Eiropas Savienības atveseļošanās fonda projektu, kurā 250 cilvēkiem veiks bariatrijas, jeb kuņģa samazināšanas operāciju. Tieši uz lieko svaru samazināšanu mums ir tikai šis viens pilotprojekts, bet viņš ir nevis vienkārši bariatrijas pakalpojums kā tāds, jo būtiskākais ir tas, ka šo te pakalpojumu piedāvā notestēt, lai pārliecinātos, kā strādā vērtībās balstīta veselības aprūpes principi. Tas nozīmē, ka apmaksa tiek par šo te pakalpojumu tiek veikta tikai pēc tam, kad ir sasniegts konkrēti norādītais rezultāts. Projekta ietvaros paredzēts, ka pacientu liekās svara samazinājums būs vismaz 25% 6 mēnešu laikā pēc operācijas un 50% pēc 12 mēnešiem. Tam pieejamais Eiropas finansējums ir 1,6 miljonu eiro. Lai pretendētu operācijai, pacientam būs jāatbilst vairākiem kritērijiem. Ja pacientam ķermās indeks starp 35 un 40 un viņam ir blakus saslimšana, tad viņam jābūt norīkojumam no specialista, no kardiologa vai no endokrinologa vai no traumatologa. Vai pacientam ķermās indeks virs 40, tad viņam pietiks arī no ģimenes ārsta norīkojumu pie ķirurga. Liekais svars ir slimība tikpat bīstama kā jebkura cita hroniska saslimšana, atzīst eksperti. Ja pilotu projekta sasniegtie rezultāti būs pozitīvi, bariatrijas pakalpojumu iespējams tālākā nākotnē varētu iekļaut valsts apmaksāto pakalpojumu klāstā. Ieveta komisāre Gorodničija, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.